Yeah, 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 yeah. Radio Mills, Radio Mills, yeah. Esiet sveicināti, dārgie Radio 1 klausītāji. Jūsu uzmanībai atkal kārtējais raidījums Bumba grozā. Pagājusī nedēļa izdevusies varen veiksmīgi, un tāpēc mēs šodien visi esam ļoti priecīgi. Basketbola kluba Jēkabpils kontā divās spēlēs divas lieliskas uzvaras. Par to arī mēs noteikti šodien raidījumā parunāsim, jo pie mums šodien ciemos ir mums jau zināmais Mikus Sokolovs. Sveiks, Miku! Čau! Un mūsu jaunieguvums Arturs Dušelis. Sveiks, sveiki. Artur! Sveiki! Raidījuma sākumā mazliet atgādināšu par šī brīža situāciju LBL rezultātu tabulā. Tātad pirmo un otro vietu dala basketbola klubs Ventspils un VF Rīga. Trešajā vietā ar sešām uzvarām un vienu zaudējumu ir Liepāja Triobit komanda, un basketbola klubs Jēkabpils ir ceturtajā vietā ar četrām uzvarām un diviem zaudējumiem. Un pēc tam seko Barons Kvartāls un Jūrmala Fēniks. Tātad par pagājušās nedēļas aizvadītajām spēlēm. Trešdien savā laukumā Baltijas basketbola līgā uzņēmām Valgas komandu Max un Moritz, kuras sastāvā arī mūsu izbijušais spēlētājs Jurijs Aleksejevs. Un, nu, cīņa varbūt nebija tik ļoti, nu, tik ļoti spraiga, tomēr to vadību, kā sākumā viņu ieguvām, tā arī noturējām, un rezultāts spēlē 86-65. Miku, kādas tev atmiņas par šo spēli un kā izdevās, kā tev šķiet? Protams, viss pozitīvi, jo beigās mēs vinnējām. Bet tas sākums varbūt tās bija ļoti pārliecinošs, viss izdevās, bet tad mēs drusīt kaut kā sākām tur teikt kā buksēt, un tad puslaikā arī nebija tik pārliecinoši, bet galvenais, ka mēs tā teikt turējāmies visu kopā, un tad tā spēle arī beigās aizgāja, un tad arī mēs dabūjām to lielāku pārsvaru, kur arī mēs beigās arī noturējām, un tāds arī bija rezultāts bija. Jā, es atceros, pašā sākumā tas pārsvars bija tik liels, ka likās, nu gan būs viegla spēle. Un tad hops, un jau man šķiet jau pavisam maz bija tas plusiņš, kādi plus 2 vai plus 4 vienu brīdi. Tieši tā, tāpēc tie sākums nevar pārliek ārs sāk priecāties, vienmēr kaut kā jāstur, tas vēsts prāts ir galvā, un tad visu beidzās tikai pēc 40 minūtēm. Tieši tā, kā Baltijas basketbola ligā mums viens zaudējums pret Valmieru un viena uzvara tagad pret Max un Moritz. Par nākamo saldo uzvaru sestdien Alderis LBL. Tātad mūsu pašu sporta namā notika cīņa pret sīvajiem konkurentiem un šo sezonu ļoti veiksmīgi uzsākušajiem Liepāja Triobet. Artur, tev bija iznāciens arī pēc traumas. Kā tev gāja? Nu, labi gāja. Galvenais, kā komandu uzvarējām. Bija tāda īpaša spēle, jo Liepāja vēl nebija zaudējuma šī gada turnīrā, un ļoti gribējām viņam sagādāt pirmo, un tas arī izdevās. Labi spēle aizvadījām bez tādiem lieliem kritumiem, un tāpēc arī izcīnījām uzvaru. Tu biji diezgan ilgi ārstēji gūto traumu, kas tev bija, un kā veicās atvesļošanās procesā? Nu jā, tur pret Jūrmalu saskrējos, bija smadzeņu satricinājums. Tagad jau viss iet labo pusi, un ir jau labāk daudz, nekā bija. Tā kā viss būs labi. Viss kārtībā. Miku, kā tev šī sezona vispār iesākusies un kā tu vērtē savu sniegumu šobrīd? Es tā kā vairāk varētu skatīties uz komandas sniegumu, tā kā tīt personīgi uz savējo, jo tas, man liekas, ir svarīgāks, jo mēs esam tomēr tie visi cilvēki saistīti ar to komandu, mēs visi gribam, lai mēs uzvarām. Jā, un tad tie personīgie mērķi ir tā, varbūt tās drustīt nolikt malā, jo galvenais ir uzvarēt, labi pavadīt laiku no otras puses arī un izbaudīt visu to spēli, visu procesu, kas notiek. Tā kā es domāju, ka es varu vērtēt. Protams, gribētos, lai būtu vairāk uzvaras un tā, bet mēs esam tikai sākuma procesā. Mēs tagad arī pēdējā šajā nedēļā ļoti daudz koncentrējāmies savu spēli un esam ļoti labi tikai bijām sagatavojuši tajām divām spēlēm, kur mēs arī uzvarējām. Arī parādījās ļoti daudz pozitīvo lietu, kur pie kā mēs esam piestrādājuši, un tas ļoti arī attēlojuši tām divām spēlēm, tāpēc mēs esam viņus uzvarējuši un cerams, ka tā arī viss turpināsies, mēs iesim tagad uz priekšu un uz augšu. Tad arī beigās redzēsim, cik mēs tālu tiksim. Jā, pēc traumām atgriezīsies arī Andrejs Šeļakovs un Oskars Virsis, un tad jau gan treniņi jums būs pilnvērtīgāki, gan arī
gan arī gan jau, kad arī cīņas būs vēl veiksmīgākas. Un... Nu, tieši tā, jā. Galvenais tas arī, tas mums arī, kas iztrūk, tas treniņu process ir, un jā, tas arī varbūt tās daudz, ko arī atstājas to spēli, un, bet tas tikai sezonas sākums ir. Jā, runājot par sezonas turpinājumu, jau trešdien 29. oktobrī mājās uzņemsim komandu Prienai, tas būs Baltijas basketbola līgas ietvaros. Šī komanda ir diezgan spēcīga komanda, kaut gan BBL-ā. Viņiem šobrīd sezona nav iesākusies, visai spoži ir zaudējums Lietkabelim un daudziem par pārsteigumu zaudējums arī Valmierai. Vai esat jau iepazinušies mazliet ar šo komandu un kā gatavojaties viņus uzņemt ar kādiem ieročiem? Ja godīgi, tad mēs vēl neesam sākuši gatavoties, jo šodien bija, mums tā kā sestdien bija spēle, svētdien bija brīvs, šodien mēs visi satikāmies atkal. Pavadījām tā treniņu tādā vieglākā režīmā, atjaunojošākā. Jā, un tad noteikti, ka vakarā mēs būsim visu komandas treniņš tāds vairāk, un tad arī sāksim gatavoties attiecīgi šai spēlē. Paldies, Miku. Paldies, puiši, par atbildēm. Redījumi pirmajā daļā, kā jau solīju, parunājām nedaudz par aizvadītajām spēlēm un arī par tuvāko gaidāmo. Tagad dosimies nelielā muzikālā pauzē un pēc tam, kā jau ierasts, nopratināsim mūsu jauniņo Arturu Dušeli. Uz tikšanos pēc brītiņu. Atgriežamies ēterā. Atgādinu, ka jūs klausāties raidījumu Bumba grozām. Pie mums šodien ciemos Mikus Sokolovs un Arturs Dušelis. Un arī šajā raidījumā mēs aicinājām mūsu klausītājus un basketbola līdzjutējus iesūtīt jautājumus mūsu šīsdienas viesim Arturam Dušelim, tā kā mēs viņu vēl neesam nopratinājuši, tad šodien mēs ar to arī nodarbosimies. Un pirmo jautājumu ir iesūtījis Rainers, un viņš jautā, vai jūs jau skolas laikā spēlējāt basketbolu? Jā, protams, sāku spēlēt 8 gadu vecumā, spēlē vēl joprojām. Un vēl viens jautājums, kāda bija jūsu pirmā trauma? Rainers arī jautā. Nemācēšu atbildēt. Neatceros. Droši vien kā sasitums vai kaut kas tam līdzīgs. Bet nu nekas nopietnas. Nākamais jautājums ir, to ir iesūtījis Kristers, mūsu pastāvīgais jau jautājumu iesūtītājs un tāds kārtīgs atbalstītājs un līdzjutējs. Un Kristers jautā, no cik gadu vecuma tu sāki spēlēt basketbolu? Kā jau teikt, no 8 gadu vecuma. No 8. Jā. Un vai tu uzreiz zināji, ka turpināsi, nu, ka turpināsi spēlēt basketbolu arī profesionāli? Bet... Nu, nē, uzreiz jau droši vien nē, bet nu, gadiem ejot, ja tu ikdienā trenējies to un dari, tad jau tu kaut ko sāc domāt ar uz priekšdienām. Un tā ir sanāca, ka izdevās spēlēt ar profesionāli pagaidām. Tā kā, un kāda bija tev pirmā profesionālā komanda, ko tu startēji? Barons es biju. Tā kā Rīdzenes sporta skolā es trenējos, un viņiem bija sadarbība Baronu, viņi tur ņēma tos perspektīvākos jaunos spēlētājs, tā arī deva iespēju trenēties ar Baronas komandu, kas tajā laikā bija ļoti spēcīga. Un tā arī tur sākās pirmā sezonas. Un tavs lielākais panākums līdz šim, ko tu varētu visu celt? Lielākais jau ir Latvijas čempionu tituls, bet nu, pats jau tur diezgan maz piedalījos tās izcīnīšanā, bet... Bet nu, tomēr es Latvijas čempions, tā kā tas ir tāds, man liek, lielākais. Kristers vēl jautā, kā tu šobrīd esi sadraudzējies ar jauno komandu un ar kuriem tu pavadi visvairāk savu brīvo laiku? Un es labi esmu mīļoties, jo daudz jau bija pazīstam ar iepriekšanu. Un tas jau tā, basketbola video nav Latvijā tik liela, lai viens otru jau mēs pazīstam. Vislabāk nezinu, ar visiem labi. Un ar Miku kopā dzīvojam, tad ir droši, ka ar Miku ar visvairāk pavadu laiku, bet tā, ar visiem. Brīvajā laikā, ko darat abi ar Miku kopā? Kaut ko darat, ja tikai guļat, atpušties? Labs jautājums. Atpušamies ar treniņiem un tā. Kaut kāds jaunākās filmas droši vien visus esat redzējuši? Nē, internetā vēl neizliepošas jaunākās, tāpēc tas ir iepaldētāji. Kinoteātrs nav Jēkabpilī. Jā. Tāpēc. Ir, mums ir kinomītne, jā, filmas rāda. Es atvainojuši, es nezinu. Jā. Tad droši varbūt vajadzētu aizvest visu basketbola komandas kādu filmu. Īstenībā jā, varētu parādīt, ko tas kino. Labs pasākums būtu. Jā, ar faniem kopā. Īstenībā labi ideja, to mums vajadzētu apdomāt, vai ne? Jā.
Paldies, puiši, par atbildēm. No iesūtītajiem jautājumiem tas arī ir viss. Un runājot par nākamā raidījuma viesi, šoreiz, lai izlemj klausītāji, tā kā gaidīsim klausītāji jūsu izvēli un sūtiet to uz e-pasta adresi studija@radio1.lv. Tad mēs paskatīsimies, ko tad jūs visvairāk vēlaties redzēt nākamajā raidījumā, un tad noteikti arī šo basketbolistu uzaicināsim. Protams, ierobežojums tāds, ka viesim ir jābūt no basketbola kluba Jēkabpils. To atgādināšu vēlreiz. Un, protams, ja jums arī klausītāji ir kādi jautājumi, nu, jebkuram no basketbolistiem vai visai komandai, droši sūtiet, un mēs noteikti radīsim iespēju šos jautājumus uzdot un arī sniegt jums atbildes. Arī šajā raidījumā jums, puiši, jāizvēlās viens no tev, Artur, jāizvēlās viens no jautājumu iesūtītājiem, kurš saņems mūsu īpašo balvu basketbola klubu Jēkabpils Krūzīti. Tātad vai nu Raineram vai Kristaram, kuram tu šoreiz dāvināsi šo suvenīru? Liet Raineram. Rainer, apsveicu. Ar tevi sazināsimies un noteikti nogādāsim tev šo dāvaniņu. Un arī nākamajā raidījumā, dargie klausītāji, noteikti kādam būs iespēja tikt pie šīs Krūzītes. Noteikti sekojiet mums līdz sociālajos tīklos un uzzināsiet gan par izvēlēto viesi, gan arī uzzināsiet, kam tad sūtīt šos jautājumus. Tā, vēl raidījuma noslēgumā atgādināšu par gaidāmajām spēlēm. Tātad, kā jau minēja raidījuma gaitā, trešdien 29. oktobrī Jēkabpils sporta namā pulksten pusē 8. vakarā basketbola klubs Jēkabpils cīnīsies pret Prienai komandu. Un svētdien 2. novembrī notiks LBL izbraukuma spēle. Tā notiks Mārupes sporta centrā, sākums pusē 7. vakarā un pretiniekos būs Barons kvartāls. Tas arī šeitdienai viss. Noteikti aicinu klausītājus un basketbola līdzjutējus trešdien atbalstīt mūsu komandu sporta namā. Jūsu atbalsts kā vienmēr ir ļoti, ļoti nozīmīgs un komanda vienmēr saka lielu paldies visiem līdzjutējiem, kas tiešām sniedz lielu ieguldījumu uzvarās. Vai ne, puiši, tā taču ir? Noteikti. Labi, klausītāji, paldies šodien, ka klausījāties. Paldies arī tiem, kas skatās mūsu raidījumu. Uz tikšanos nākamreiz. Visu labu! Visu labu! Visu labu! Yeah, yeah, yeah.